Labdien, cienījamie skatītāji! Šovakar esmu aicinājis studijā Ditu Dauginu, un šī vakara tēma ir, manuprāt, ļoti interesanta. Ir, kā mēs varam ārstēties, holistiski, netradicionāli, vai ne ķīmiski. Labvakar, Dita! Labvakar, Edgar! Parunāsim šodien par to, kā mēs varam ārstēties holistiski un kāpēc mums tas ir jādara. Un vispār, kāpēc holistiski, kāpēc mēs nevaram apēst tableti un dzīvot laimīgi? Es vispār gribētu sākt ar to, ka vai vispār mums ir jāslimo. Ja mēs pieejam no šāda viedokļa, ka cilvēks taču piedzimst vesels, vai ne bērns, tad mana izpratne par veselību ir, ka mums primāri ir jābūt šajā veselības stāvoklī un no šī stāvokļa jārealizējas. Respektīvi, ideja manam darbam un praksei ir iemācīt cilvēks, lai viņi neslimotu, lai viņi būtu šajā veselībā un veselumā. Jā, bet cik mēs esam tādi cilvēki, kas apzinās to, ko viņi dara, un tā, kā viņi dzīvo, un cik mēs esam tādi cilvēki, kas mēs esam veseli. Tad jāveic statistika. Nē, es gribu teikt, ka mēs esam ļoti maz, jā? Jo es personīgi arī neslimoju, tā. Bet jautājums ir, bet mums gadās, pirmkārt, jā, tā ir profilaks, kā vienmēr no visur saka, jā, kas mums ir, ko mēs varam darīt, lai mēs būtu veseli, lai mēs saglabātu šo veselību un veselumu. Un otra daļa, kā mēs varam tikt ārā no tās neveseluma daļas. Īstenībā viss ir ļoti vienkārši. Ja mēs zinām to, ka faktiski tikai 0,5% mūsu gēnu ir ģenētiski determinēti ar ģenētiskajām programmām, un 98,5% ir faktiski saucamie tie brīvie gēni vai ir dažādi nosaukumi, ja? Tas DNS, kurš faktiski ir informācijas pārraidītājs. Ja? Tas nozīmē, ka mēs paši nosakam savu veselību. Vai slimību. Un dzīvojam tā, kā mums patīk? Mēs jau kaut kādas pirmos 40 dzīves gadus dzīvojam tā, kā mums patīk, lietojam savu ķermeni. Un pēc tam mēs sākam meklēt tos veidus, kā tad atgriezties pie tā stāvokļa, kurš ir tāds balanss stāvoklis, kurš ir tas dabiskais stāvoklis. Jā, tie 40 gadi ir tāda interesanta robeža šķirtne, ka līdz tam šķiet, ka mēs tā kā piedzimstam, un tas ir tāds nebeidzams process, ja mēs dzīvojam un dzīvojam. Jā, un ar katru dienu, katru solī tuvojamies nāvei. Mēs būtam ap 40 gadiem, kad mums sākās, kad ir tāda iestājā, mēs tiešām tu kādreiz arī beigšos šajā pasaulē. Un tad sāk gribēties būt veselam, un tad sāk gribēties to, kas ir atlicis, daudz maz veselam nodzīvot un nekļūt ne sev, ne citiem par apgrūtinājumu. Protams, jā. Katrā gadījumā mēs jau visi zinām, kā tas ir labi justies. Katram cilvēkam ir tādas dienas, mēneši vai sliktākajā gadījumā brīži, kuros viņš jūtās labi. Tātad tas nozīmē, ka viņš jau apzinās to stāvokli, kāds ir tas veselības stāvoklis. Jā? Viņš līdz ar to viņš ir apzināms stāvoklis, tas nav nekas abstrakts īstenībā. Jā, bet tur atkal, ja tu saki brīži, tad tas brīdis ir jānofiksē, tas brīdis ir jāapzinās. Jā. Tu atkal tā apzinātība nāk ārā. Jā. Jo jā. Es domāju, ka bieži vien mēs palaižam garām to veselības brīdi, jo tā problēma, kas mums ir, kurā mēs dzīvojam, ir pietiekoši liela, lai viņi tā kā nomāk tos jaukos brīžus. Un zini, kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka ir tāda daļa, kā ego, un ego izraksta čekus, kuras ķermenis nespēja apmaksāt. Diemžēl, jā. Un par cik mūsu ego bieži vien ir vērsts tiešām uz tādu patērnieciskumu, tad mēs patērējam ne tikai sevi, mēs patēriņa sabiedrība veidojas, jā, mēs mēģinam patērēt visu, bet nedomājam par to, kā to atjaunot, jā.
Es to ļoti labi redzēju šobrīd savā ceļojumā, ļoti, ļoti tālu esot no Latvijas, un es redzēju, kā tas ir dzīvē, kad pasaules okeāns ir piesārņots ar PET pudelēm, ar plastikāta iepakojumiem, kā tas izskatās dzīvē, kāda ir tā realitāte tiešām. Ja? Un tieši tas pats ir arī mūsos. Mēs esam spoguļu attēls tam, kas notiek dabā, tas notiek arī mūsu ķermenī, un tas notiek vispirms mūsu apziņā. Ja? Apzinātība ir atslēga faktiski visam. Apzinātība ir apzināties to, ko es daru. Vai latviešu valodā ir tāds kolosāls vārds sirdsapziņa. Ja? Un tā ir tēma, kas faktiski man zināmā mērā arī sāp un rūp medicīnā šobrīd Latvijā, ka medicīnai pietrūkst šīs sirdsapziņas. Mēs kaut kur esam pazaudējušies. Ielikt to pauzīt, tad sirdsapziņa. Jā, jo tas ir kolosāls vārds, tas ir mūsu latviešu valoda vispār ļoti bagāta, ja? Ka sirds un apziņa nevelti, jo tieši sirdī jau ir, nu, ir tāda vieta kā atrioventrikulārais mezgls, ja, kuram nekad neviens ķirurgs nepieskarās, ja, kurš ir tā vadības pults, centrs, ja, virzītājs spēks, ja, vai ajurvēdā ir oģas dzīvības spēks, ja, tās dzīvības pīles enerģija. Un apziņa ir tas, kas mīt mūsu pieres daivā, kas ir izpētīts, ja, vai prefrontālais korteks saucamais, ja. Tā ir tā daļa cilvēkam, ar kuru cilvēks sevi realizē, ar kuru viņš apzinās sevi kā augstāku būtni, kurš kaut ko rada dzīvē, kuram ir kaut kāds sabiedriskais labums, kaut kāds pievienotā vērtība savai dzīvē. Ja? Tas ir ļoti grūti, jo tiksim, runājot ar saviem, nu, tiksim, gan pacientiem, gan radiem draugiem, paziņām, ja? Nu, dažādās vietās darbiniem cilvēkiem, ja? Nu, tas jautājums, tas atliek jautājums faktiski, kas es esmu, nu, kas ir tas, nu, ko es atstāju šeit dzīvē, kāpēc es vispār šeit esmu vajadzīgs? Nu, kā tu atbildētu to, uz to jautājumu? To, ja, nu, kā es, tu es zinu savu vietu, ja, teiksim, man vieta ir sēdētais galdu un runāt ar cilvēkiem, ja, es mēģināju darīt visu kaut ko citu. Jā. Un vienmēr esmu atsities tā kā pret betona sienu, ja? Un tad, kad es sēdu ar gādu un runāju, tad man viss ir kārtībā. Nu, man vienkārši dzīve tā iespied. Bet tu jau tā vienkārši nerunā, tu arī paraksti graudiņus un kaut kādā veidā padari to cilvēku dzīvi labāk, nu, un vieglāk, vai ne? Jā. Jā. Nu, vismaz un arī ceru, ka vismaz ierosina domāšanu. Bet bieži vien cilvēki nemāk atbildēt uz šo jautājumu, kas tu esi un ko tu šeit dari. Jā, ļoti bieži. Es tev varu pilnībā piekrist, un tas ir jautājums, ko mēs vispār arī sākam terapijā. Ja cilvēks, pacienti, nu, par cik es esmu ginekoloģi, vispirms sieviešu ārsta, ja pēc savas pirmās un pamata izglītības, tad... Ja es sievietei pajautāju jautājumu, piemēram, kā tu jūties un kā tu gribi justies, šis vienkāršais jautājums var izsaukt asaru plūdus un emociju gūzmu, jo sieviete tikai varbūt pirmo reizi vispār ir aizdomājusies, kā viņa jūtās, tas ir viens, bet kā viņa vispār gribētu justies, ka šeit ir milzīgs kontrasts starp to, kā viņi jūtās un kā viņi gribētu justies, un viņi tajā brīdī to saprot un izlaužās tā emocija, jo ir ārprātīgi disonants, ja? Nu, mēs viņu saucam pa kognitīvo disonants, ka, un tajā brīdī, kad cilvēks to apzinās, ka viņš ir ļoti tālu no tās realitātes, kā viņš grib dzīvot, bet viņš nezin, kā nonāk tajā, kur viņš grib, nu, tad te es esmu ar to savu lukturīti, lai es parādītu ceļu, un tad cilvēks izvēlās, pa kuru ceļu viņš iet. Viņš apzinās viņš to, ka viņš ir ļoti tālu no tās, kur viņš gribētu būt. Jā, un tad ir viena daļa cilvēka, kas saka, jā, dakter, es zinu, es visu zinu, bet es nedaru, jā. Un tā vismaz atbilde ļoti godīga, vai ne, ka es zinu, bet es nedaru. Ja, tā tad ir kaut kas, kaut kāda iemesla, kāpēc es to nedaru. Tu, kad man bija viens dzīves skolotājs sensēn atpakaļ, kas teica, ja tu zini, bet nedari, tad tu nezini. Šis ir labs jautājums. Vai tiešām tā ir? Manuprāt, jā.
Manuprāt, jā, jo redzi, ja tu, jo, teiksim, tas ir arī, nu, tā gan ir nianse, ja, teiksim, jā. Zinu, kur. Jā. Zinu šeit? Jā. Vai es zinu šeit? Un tā ir brīdī, ka es zinu prātā, nu, man ir respektīvi, man ir informācija, es zinu, tas ir, man ir informācija, tad es nezinu. Tāpēc, ka, ja es nezinu šeit, jo tie zināt šeit, es darīt uzreiz, darīt vakar. Redz, Edgar, bet ir vēl viena tāda ļoti nopietna dziļa tēma, kas ir arī raksturīga vienai lielai daļai pacientu, ko es esmu novērojusi. Saucamā autoagresija. Un tā autoagresija ir saistīta ar sevis nemīlēšanu. Un tas ir tik ļoti iesēdies dziļi, ka vispirms izdarīt, nu, piemēram, priekš citiem kaut ko, nu, tas ir mums ārstiem arī taču ļoti populāri, ka mēs skriesim un izdarīsim vispirms priekš citiem cilvēkiem. Un pēc tam tas, kas paliek pāri, tas ir mums. Ja? Un tā mēs iedzīvojamies savā arodslimībās, slimībās, vispār izdegšanā. Ja? Tas ir tāds klasiski apburtais loks, ja, samsāras rats, vai, nu, to var saukt kā gribi, ja, bet tas paterns īstenībā ir meklējams dziļā bērnībā. Jo, ja nu, aprūpētājs, pirmais aprūpētājs, kas ir mamma, ja, ja mamma nebūs pietiekami apmierinājusi savu bērniņu vajadzības, ja, zīdēnīšu vajadzības, ja, pirmkārt, viņš vispirms dusmosies, tad viņš pretosies, un tad viņš veidos kontraktus, kas ir savā ziņā, nu, tādi klibi defektaini kontrakti savā dzīvē. Tātad es neesmu pietiekami labs, lai mani aprūpētu. Tātad man ir kaut kādā veidā jāpietās ar šo situāciju. Manas vajadzības tiek izstumtas pēdējā plānā. Bet es varu izpelnīties uzmanību no tās mammas, tad, ja es būšu labs. Ja? Un fokusēties uz tiem ārējiem faktoriem. Tātad, vai, ja es būšu slims? Ja es būšu slims, tas ir viens variants, jā. Kaut ko izdarīt vispirms labu priekš citiem, dabūt atzinību no citiem, tā es varu saņemt mīlestību. Jo īstenībā viss pamatā jau ir mīlestības trūkums. Un tieši tik vienkārši. Jā, bet tā kā, jā, kā tas ir, teiksim, bet kā tu iemācis cilvēkam mīlēt sevi? Ak, nu es pirms jau caur sevi. Es jau arī kļuvu par speciālistu vai par holistiskās medicīnas, es nevaru teikt speciālists, respektīvi es šo ceļu eju tāpēc, ka man arī bija savas programmas, ja, pavisam atklāti. Man arī bija savas psihosomatiskās problēmas. Patsmit gadus savā dzīvē es esmu pavadījusi slimnīcā bērnības gadus, ja. Tikai tāpēc, ka mana mamma nonāca slimnīcā ar tuberkulozi un man šī mamma tika atņemta, ja, uz kaut kādu laiku un es tādā veidā es dabūju astmu savā dzīvē, ja. Un tad es pētīju tālāk jau visus šos te cēloņu seku sakarību mehānismus, kā mainot cēloņus nenokļūt pie sekām un kā izkāpt no cēloņu seku sakarībām, respektīvi kā mainīt programmu, jo cēloņu seku sakarības īstenībā ir programmas uzturēšana. Bet ja mēs šo programmu spējam novērot, atpazīt vispirms un nelietot ikdienā kā mehānismu, respektīvi neiedot uzmanību tam, ja, savēju uzmanību ar savām domām, ar savām darbību. Un ja mēs veidojam cita veida, nu, saucamās veselības programmas, ja, tā kā radot jau apzināti to savu veselību, ja, mēs varam izvairīties no visa šī te briesmīgā rata, kas mūs nemitīgi uztur slimības stāvoklī. Ja. Sākumā ir apziņa. Apziņa, apzināšanās un apziņa ir dota jebkuram cilvēkam, visiem. Paskaties, cik apzināts ir bērns, kad viņš, piemēram, ierauga skudru pūzni, taureni, ja, dabā kaut kādas norises. Tajā brīdī viņš ir apzināts, jo viņš vēro šos procesus. Un mūsu senči arī bija pasaules skata vērotāji. Mums dabā viss notiek pasauli, pasaules ritu. Ja?
Un ja mēs esam tādi apzināti vērotāji gan dabai, gan arī savam ķermenim, kas principā ir sinhrons dabas atspoguļojums, ja? Mēs esam dabas spoguļu attēls ar savu neironu tīklu, bronhu koku, asinsvadzīmēm, pirkstu nospiedumiem, mēs esam spoguļu attēls tam, kāda izskatās daba, un tieši tāpat tikpat precīzi un tikpat absolūti sinhroni precīzi darbojas arī mūsu ķermenis. Un ja mēs, piemēram, pavērot to brīdi, kad mums parādās, piemēram, kaut vai kaut kādas pirmās noguruma pazīmes, kuras mēs neatvairām, vai kaut kāda pirmais kāds simptoms vai pazīme kaut kam, ka kaut kas manī nav kārtībā. Un ja es to tā nenoroku vai nenolieku otrā plāksnē, bet padomāju, aha, ko tas varētu man signalizēt, par ko tas varētu liecināt, varbūt šobrīd vajag apstāties un pavērot, kas manī notiek. Tas ir tāpatās, kā dabā ir kaut kāda pauze, kad ir pirms negaisa īsi ir daba apstājas, ir klusums, vai ne? Pilnīgs klusums, jā. Un tieši tāpat ir arī, man tā asociācija tieši apzinātība ir tieši ar to klusumu dabā, kāds ir. Tieši tāds pats arī klusums būtu vajadzīgs cilvēka prātam. Apstāties savā prātā un pavērot, kas notiek. Bez vērtējuma. Brīdī, kad sajūta diskomforta, kad ir kaut kāds traucēklis vai situācijas nerisinās tā kā gribas, vai naudas trūkst, vai neviens nemīl, vai vēl kas. Jā. Vai, piemēram, kad vai elementāri seju kaut kur atcit roku kāju, vai kaut kur man kāds, piemēram, uz ceļa braucot satiksmes dalībnieks, man kāds kaut kur brauc virsū, vai kaut kas tajā brīdī tā kā vajadzētu padomāt, kas notiek manī iekšā, ja? Kas notiek manā prātā, kas notiek manās domās. Ja? Tur ir sinhronitāte tajā procesā. Protams. Jo, redziet, tas ir tas akalības, tu mini ego, bet tas ir ļoti grūti cilvēkam paskaidrot bieži vien šo, ka viss, kas ar tevi notiek, ir tavu divu roku darbs. Un viss, kas ar mani notiek, ir manu divu roku darbs. Es pats to esmu sastrādājis. Jā. Un man nav neviens, kur apkārt tur jāvaino, ja? Jā. Jo viņi neviens nav vainīgi. Jā. Un tas sliktākais ir tas, ka šobrīd atnāk arī pacients pie ārsta, un viņš tagad grib to atbildību atdot ārstam, ka tu man ārstēji, ja? Un tu man tā kā neizraksti tagad 10 vai 20 receptus, vai cik tur tos medikamentus, tad tu esi varbūt slikts ārsts ar to, ja? Ka tu man neparaksti tās zāles, ja? Bet tas tev liek domāt, padomāt, ja? Ko tu varētu mainīt savā dzīvē, ko tu varētu darīt savādāk, ja? Un tajā brīdī, kad cilvēks aizdomājas par to, ko viņš varētu darīt savādāk kaut kādas lietas, kā viņš varētu arī pie tā paša rezultātu, ko viņš ir ieradis sasniegt ar tieši šādiem līdzekļiem, kā to varētu savādāk izdarīt, ja? Ir vismaz 20 ceļi, vai es nezinu, 100 varbūt veidi, pat vēl, jo mēs esam radošāki, ja, jo mēs vairāk šos ceļus ieraugam. Un nevienmēr tas, ko mēs ieraugam pirmais, kas mums ir ierasts, ka tieši tas ir tas, kas mums jāizmanto. Nu, atkal kāpēc, jo tās pašas nabaga programmas, ja, zinātnieki jau to ir pierādījuši, un neirozinātnieki ir pierādījuši jau šobrīd, ka šīs te programmas, ja tās tiek regulāri uzturētas un darbinātas, viņas tiek uzturētas. Tātad mēs turpinām, piemēram, ārstēt slimību kaut kādā vienā ierastā veidā. Nu, man sāp galva, eju tātad pie ārsta, ja, un lai ārsts izrakst pretsāpju tabletes, ja. Bet alternatīva, piemēram, ja mājā izceļas ugunsgrēks, ja, un iedarbojas signalizācija, ja, mēs taču nepārgriežam signalizācijas vadus, lai signalizācija pārtrauc darboties. Mums taču ir jāmeklē, kur ir ugunsgrēks, vai ne? Jā, šī ir ģenerāla Erika Perla metafora, ja, pie kuras mācījos rekonekcija, ja, un tā jau arī ir medicīnā. Ja. Bet medicīnā tagad mums ir vēl līnijas. Nu, mums ar tevi ne, bet tie, kas tādā klasiskā medicīnā, ir vadlīnijas. Nu, un tur ir kāds onkols vai tanti, kas ir gudrāks par visiem pārējiem. Viņi ir uzrakstījuši, ka tev būs pie galvas sāpēm rakstīt šito vai šito medikamentu.
Jā, jā, un tādā un tādā kombinācijā, protams. Es teikšu tā vadlīnijām, no vienas puses ir pozitīvs aspekts tajā ziņā, ka medicīna mums perfekti strādā kā neatliekamā medicīna glābšanas situācijās. Vadlīnijas ir nepieciešamas, lai mēs iekonomētu laiku un pēc iespējas ātrāk sniegt palīdzību pacientam, vai ne? Nu, tu piekritīsi, vai ne? Un priekš tam, manuprāt, ir domāts vadlīnijas, bet vadlīnijas ikdienas praksē, ja mēs strādājam ambulatori, manuprāt, īsti nav noderīgas, jo katrs pacients, taču cilvēks vispār ir individuāls, vai ne? Ir katram savs stāsts, ar ko viņš atnāk. Jā, un ir taču tāda lieta arī, kā ievākt pacienta slimības anamnēzi, dzīves anamnēzi, kā viņu izmeklēt. Tu redzi viņa ķermeņa valodu, tu redzi, kā viņš vispār ienāk kabinetā, ja? Tu redzi viņa emocijas, ja? Un viņa stāstu. Un mēs šo visu ignorējam bieži vien, ja? Mēs pacientu arī grēkojam bieži vien, ka mēs pat neizmeklējam vairs pacientu, ja? Tāda lieta kā perkusija un auskultācija ir kaut kāds pagājušais gadsimts, bet tie ir ļoti informatīvi rīki taču īstenībā, ja? Jā, bet redz, bet man bija viena, manī gadījums nav dzīves, man bija viena ļoti laba daktere, nu, ļoti laba paziņa, ja? Ļoti laba daktere. Un es viņai saku, bet nu, mēs par astmām runājam. Es saku, bet tu taču zini, kur tā astma dzīvo. Es saku, jā, es zinu galvā, bet man ir 15 minūtes uz pacientu. Kodēļ es ar viņiem visu dzīvi var izrunāt par tām 15 minūtēm? Nu, es viņu pilnībā saprotu. Tur ir tā nelēma. Ja? Tur ir tā nelēma, ka tam pacientam tiek atdotas tikai 15 minūtes. Un kādos svaru kausos tad mēs varam iesvērt veselību, ja ir tikai 15 minūtes. Profesors Skuja mums mācīja, ka anamnēze savā pirmreizējiem pacientam ir 2-3 stundas. Mēs tādī laikā visi smējāmies par to. Ja? Nu, šobrīd es to ļoti labi saprotu, ko tas nozīmē viņa to anamnēze. Tas ir dzīves stāsts, respektīvi uzzināt to viņa dzīves stāstu. Kāds tad viņš ir. Un tad es varu precīzi viņam iedot to, ko viņam vajag. Tas man tā skaidrs, ka neko. Jā, protams, tev ir ļoti liela dzīves un darba pieredze un zināšanas kombinācijā ar pieredzi. Tev jau ir intuīcija, ka tu redzi un tu iespējams to pacientu jau, nu, mēs viņu varam izvērtēt jau daudz īsākā periodā. Un tomēr, ja mēs grēkojam un šo anamnēzi neievācam, tad mēs varam tikai monitorēt to slimību un būt vienkārši kā dispečeri. Es savādāk to nevaru nosaukt, ka tas ir dispečeri dienests, tā nav ārstniecība un tā nav medicīna. Skarbi diezgan skan. Jā, tas ir skarbi, bet reāli. Un manuprāt, ļoti daudz, kas šobrīd ir skarbi, un tāpēc cilvēku veselības stāvoklis tieši tāds ir, un tāpēc arī tāpēc kapziņas stāvoklis nav nevienā, ne otrā pusē. Vienam nav atbildība par veselību, un otram ir algoritmi iedot, un viņam pēc algoritmiem ir jāstrādā. Un tad šeit ir tā, nu, tā disonance starp to, kā tad būt, ja? Es esmu izvēlējusies nebūt tajās 15 un 20 minūtēs, jo mana apziņa vairs nav savienojama ar šiem 15 vai 20 minūtēm. Diplomātiskā servisa medicīnas centrā man ir ginekoloģiskā pieņemšana, ir pusstunda, bet man ir arī pagarinātās vizītes, ja, kur es varu arī stundu ar cilvēku runāt, ja, un ja nepieciešams, ja ir arī atkārtotas vizītes. Manā privāta praksē man reizēm pirmā vizīte ilgs 2 stundas, ja, jo no šīs pirmās vizītes un no anamnēzes un no šīs pirmās sarunas ir atkarīgs, kā mēs tālāk virzīsimies terapijas procesā, jo es integrēju ne tikai terapiju, bet es integrēju pacienta dzīves stāstu, es integrēju arī enerģētisko medicīnu rekonekciju, un es pielieku medikamentus klāt tikai tad, ja es jūtu, ka tas ir nepieciešams. Ja? Vispirms mēs mēģinam izdarīt visu to tik organiskā veidā, dodot arī pacientam mājas darbus, es arī viņiem lieku mājās pašiem strādāt ar sevi, bet tik ļoti organiski, lai viņi paši pieņem,
priekš sevis tos uzdevumus, ja? Ka viņi ir gatavi to darīt un viņi paši viņus izveido savā ziņā, ja? Kopīgi, ja mēs virzamies. Līdz ar to, lai tas notiktu tādu pēc iespējas organiskāk, jo mana uztvera ir tā, ka mums vienkārši vairs nav jācieš dzīvē. Nav jācieš ne ārstam, ne pacientam, ne arī terapijas procesam nav jābūt ciešanu pilnam. Bet tā nav tā kā paša izvajotās ciešanas un neciešanas? Protams. Protams, tā atkal faktiski ir, manuprāt, tāds nospiedums, tas ir kolektīvajā bezapziņā, es drīzāk teiktu, tā tas vainas un ciešanu moments ir imprintēts faktiski ar, nu, ar to pakļautību, kas gadsimtu gaitā ir mūsu teritorijā šeit ir bijis, ja? Jo faktiski bērns jau nepiedzimst ne ar ciešanu, ne ar vainas apziņu vispār, tāda emocija vispār nav. Viņas ir ieaudzinātas. Vainas apziņa tā vispār ir destruktīvākā apziņa, kas vispār šajā pasaulē ir. Jā. Tāpēc, ja mums tādī 3 gadi apakaļ, ja mums visiem stāstīja, ka mēs esam vainīgi tagad pie tā, ka kāds tur nomirs kaut kur. Jā. Nu jā, tikai grēku piedošanu neviens nedod, vai ne nevienai, ne otrai pusē pēc sadarītā. Jā, tā ir. Katram neskāpēc pašam jāuzņemās atbildību ir pēc tam, vai ne? Nu jā, bet kā nonākt, teiksim, kā nonākt cilvēkam līdz tam, ka viņš, nu, tagad dzīvoja tā kā taurenītis, jā, te, nu, tagad visie, viss viņam pienākās, un tagad pēkšņi tu saki uzņemties atbildību. Kā to izdarīt? Kā to panākt? Nu, vienkārši cilvēks jau kaut kādā veidā mainās tikai tad, ja viņš nonāk krīzes situācijā. Parāda man tādu cilvēku, kurš labprātīgi grib kaut ko mainīt savā dzīvē, ja viņam viss ir labi. Nav tādu. No dabas mēs visi esam slinki kaut kādā ziņā. Ja, ja mums viss ir labi, priekš kā mums mainīties? Ja? Faktiski tās ciešanas ir vajadzīgas tikai dēļ tā, lai tas būtu tā kā dzinējspēks. Jā, jā, kā faktiski ir tas... Nu, ja mēs no krievu valodas ņemam vārdu paļeziņa, ja, bogļeči dznaņiem, ja, Dievs ārstē ar zināšanām, slimība es uztveru, ka faktiski jebkuram cilvēkam slimība ir nu, pārdomu vērta apstāšanās, nu, kas tad ir noticis, ja, un... Es pēc sevis spriežu, ja es saslimstu, tā tad es esmu devusi atļauju savam ķermenim saslimt. Arī tieši tik vienkārši. Tātad ir kaut kas bijis par daudz. Nu jā? Zini, nē, es tev piekrītu, bet daļēji, jo man, piemēram, es dabūju šito te moderno to kāju. Jā, jā. Es dabūju pašā sākumā. Aha. Es dabūju kaut kādā septembra beigās. Mm-hmm. Un es sapratu, kāpēc es arī pat šitā pasēdēju, un es sapratu, kāpēc es viņu dabūju. No. Lai es zinātu, kā jūtās tie cilvēki, kurus man pēc tam būs jāvākt no turienes ārā. Ā, nu redzi, bet tev ir tā sava pieredze, vai ne? Tā ir mana pieredze, jā. Tu esi ļoti labi zinu. Superīga pieredze. Un zini, kāda ir mana pieredze? Nē. Es to kodu nevarēju nekādīgi dabūt. Es domāju, nu kā lai saslims? Nu, paiet 3 gadi, tu nesaslims nekādīgi, ja? Man ivermektīnam termiņš beidzās. Un es sapratu, tā februārī beidzās ivermektīnam termiņš. Nu, es devu atļauju, ja? Kad man faktiski tā bija gripa īstenībā. Ko tu dari savā praksē? Kā tu palīdzi šim cilvēkam? Kas ir tās metodas, ar kurām tu palīdzi tikt pie nu, tā kā faktiski pie sevis atpakaļ? Vispirms, protams, ka man ir klasiskā ārsta domāšana. Mēs tā esam mācīti. Ja? Līdz ar to, pirmais, ko es daru, pirmais postulāts ir nekaitēt pacientam. Ja? Pats pirmais. Ja? Tas ir visiem laikam ārtiem, es to atcerēju. Jā, tas ir pats pirmais... Kā tam cilvēkam no šīs situācijas iziet pēc iespējas vieglākā veidā. Līdz ar to, es, protams, ka viņu izmeklēju tos izmeklējumus, ko es varu veikt pati kā ginekologs un izjautājot anamnēzi vai kā psihosomatikas ārsts, un es esmu psihoterapiju mācījusies, mākslas terapija vēl ir mana specializācija. Un tad es arī palūdzu veikt izmeklējumus, arī, kas, piemēram, ir ārpus manas specializācijas, ja man šāds aizdoms ir. Un bieži vien mēs tur arī
arī atklājuma atradne, ja, tā pašā, piemēram, arī var galvas magnētisko rezonansu vai tam līdzīgi, ja, respektīvi veikt arī papildu izmeklējumus, ja tas ir nepieciešams, ja. Bet pēc sarunas spriežot, protams, ka jābūt cilvēkam ir gatavam, ka viņš ir gatavs un vēlas ārstēties ar plašāku skatu. Vai paskatīties uz savu veselību plašāk. Nevis smuko tableti vai to karsto dzērienu vai kur tur no viņiem, jā. Jā, bet nu kaut ko vairāk. Un bet šobrīd? Tas, ko tu viņiem dodi, zini, akupunktūru es mācījusies, vēl ko? Akupunktūru es faktiski nelietoju, mācījusies. Es esmu ļoti sen, es esmu daudz ko mācījusies, jo man vienkārši bijis interesanti pētīt, kas ir tas, kas vispār ir cilvēks, kāda ir cilvēka uzbūve, fizioloģija, ārpus tā, kas mums ir mācījis medicīnas institūtā un arī pēcdiplomu kursos. Un faktiski tas, ko es esmu izpētījusi, ir tas, ko nemāca nekur nevienā augstskolā. Bet kā tas strādā? Un īstenībā vispirmām kārtām tas strādā enerģētiskā līmenī. Tad, ja mēs esam tādā ļoti iekšēji lielā miera stāvoklī un balansa stāvoklī, un tas ir tas, kāpēc arī mans dzīvesveids ir rekonekcija, enerģētiskā plāna balanss, ja? Pirms tam arī reiki viss trīs pakāps. Ja? Faktiski tas ir tas, ar ko es vienmēr sāku. Atkal jau var piebīt, ja cilvēks ir gatavs paskatīties plašāk uz savu veselību. Un bieži vien pēc rekonekcijas sesijām sākot, ja, stāvoklis uzlabojās pateicoties enerģētiskā plāna balansam, sakārtojās arī fiziskais un emocionālais plāns. Mums ir terapijai nepieciešams īsāks laiks, mazāk zāļu tā rezultātā, un tiek atvieglots pacienta stāvoklis momentā. Ja, tātad tas atvieglojums bieži vien ir jau pa 50%. Ja? Un tikai tad, piemēram, es ķeros klāt arī pie psihoterapijas vai pie psihosomatiskās medicīnas, mēs pētam kopīgi, kāda ir pacienta uztvere, domāšanas veids, kā viņš uztver vispār savu dzīvi, savas emocijas, kaut vai arī izprast, kādas tad ir emocijas, ja? Kādas viņš piedzīvo emocijas, kādas ir domas dienas laikā. Izrādās, ka lielākā daļa domas ir negatīvas, vai nu viņas ir vērstas par pagātni, domājot, vai par nākotni, bet nenoteikti šajā brīdī. Ja? Tas nozīmē, ka mēs nedzīvojam šeit un tagad. Ja? Mēs vai nu raizējamies vai vainojam sev pa kaut kādām pagātnes situācijām, vai raizējamies, ka rīt nebūs nauda, mums nebūs ko ēst, vai būs karš, vai vēl kaut kas un vēl kaut kas, bet mēs nedzīvojam šeit un tagad, bet mūsu uzdevums ir dzīvot šeit un tagad. Nu jā, bet, teiksim, sajos laikos ir sievišķi, ja, kad tiek baidīts, kad ieslēdz to televizoru kasti, ja, teiksim, un tur stāst, cik viss ir slikti un cik vēl būs sliktāk, vēl būs ļoti daudz sliktāk. Ja, un tas skaidrs, ka cilvēks nu, sāk, nu, gribot, negribot no tā viss skatīties, ja, kā viņam nonākt atpakaļ šobrīd, ka šobrīd ir īstenībā ļoti labi, ka nekādas briesmas šobrīd nedrāv. Un ka vispār, teiksim, šeit, iekšā, šeit, visi ir pilnīgi mierīgi. Nu, redz, tu jau arī atbildēji to, ka uz to jautājumu es arī pajautāju, bet šobrīd, kā tu jūties šobrīd, vai tevi šobrīd reāli kaut kas apdraud? Un tu saki, nu, šobrīd jau neapdraud nekas, šobrīd viss ir kārtībā. Nu, jau, bet rītā, kas tur būs, jā. Nu, mēs jau neviens nezinām, kas būs rītā. Tieši jā, kā mēs varam zināt, kas būs rītā. Ar to tā rītdiena ir brīnišķīga, ka mēs nezinām, kas būs. Nu jā, bet redz, ja gribas tā kā visu saplānot, ja cilvēkam, atkal mēs nonākam nu, pie tās nemīlēšanas, pie tās sakojošas nedrošības, nu no tā visa, ka tas nezinu, vai man mīlēs, vai man nemīlēs, un vai vispār tas, ar ko es dzīvoju kopā, vai tā, ar ko es dzīvoju kopā, vai tā man vispār mīl šobrīd, ja? Vai nemīl varbūt, un ko viņi vispār dara, ja?
Un tad ir tas, ka man, nu, ka man tā kā gribas tā kā nobruģēt to ceļu uz priekšu, ja, tā kā, nu, uz to nākotni, tā kā, lai tur viss tā kā glūdi, lai, nu, lai man nav tā kā paklupiens nekāds. Nu, tā kā mietiņus salikt, jā, un vēl spilvēntiņus blakām salikt, jā, un vēl lai kāds rociņu patur. Manuprāt, tā ir visgrūtākā lieta, ja, nu, es arī skatos, teiksim, cik es runāju saviem cilvēkiem, viņi, jo viņi dzīvo, nu, teiksim, viena liela daļa dzīvo ārpusē, viņi nedzīvo šeit. Un nonākt no turienes uz šejieni, tas ir ļoti, ļoti grūti. Man pašam tas bija ļoti grūti. Nu, redz, atkal jau mēs atgriešamies pie tās pašas sirds apziņas, vai ne? Protams. Jo tā apziņa jau dzīvo sirdī, jā? Ja? Kas tad mēs esam? Tas, ko tu man jautāji, kas es esmu, jā? Nu, kas es esmu? Tu atliekas jautājumu, kas es esmu, jā? Tas ir viņa jautājums. Man jau liekas, ka to jautājumu arī katrs cilvēks vispār var uzdot savu, kas es esmu, kurā dzīves brīdī, jā? Un var iezakties tās domas, jā? Bet īstenībā jau mēs esam tik ļoti, cilvēkam ir dota absolūti fenomenāla lieta, kas nav nevienai citai dzīvai radībai dota. Cilvēkam ir dota apziņa un brīvā griba. Tās ir divas, tās tie ir tik fenomenāli instrumenti, ar kuriem mēs varam, es atļaušos teikt, izrullēt visās dzīves situācijās. Bet kā ar likteni, ar nolēmtību, man tur redz, kur ir nolēmts, ka man tur būs tas un tas, es aizēju pie astrologa, viņš man tur pastāst, tev būs tas un tas, tur dzīves dzīvē. Nu, nu tad arī jā. Būs, ja pastāsti, jā. Nu, aizēju vēl tur pie kādas speciālismas, man atkal pasaka, kas būs, jā. Nu, kam tu tici, tam jau arī būs, jo tam, kam mēs ticam, mēs viņam iedodam tā kā varu pār savu dzīvi, vai ne? Tā taču ir. Tā. Un ja mēs iedodam kādam citam varu pār savu dzīvi, tad mēs vairs nedomājam. Tad mēs iedodam to algoritmu astrologam, lai viņš tā kā mums paraksta to scenāriju savu. Bet mēs taču varam to scenāriju pašveidot, jā? Es pie tevis varēju šodien atbraukt vai nu pār akmens tiltu, vai es varēju braukt par jauno tiltu, jā? Un vienā gadījumā tā būtu stundra, otrā gadījumā es atbraucu 25 minūtēs, vai ne? Un te ir tas stāsts par to, ka būt tādā ļoti ciešā savienojumā ar sevi, kontaktā ar sevi un atļauties būt radošiem savā dzīvē, respektīvi atļauties pieņemt lēmumus pašiem, pieņemt lēmumus, kā tad man savā dzīvē būt, kā man virzīties, ja? Un kā man mainīt savu dzīvi, es viņu gribu mainīt, jā, priekš tam mēs esam kā, nu, kā speciālisti, kā es saku, es varu parādīt to lukturīti, jā, es varu parādīt gaismu, bet ceļu, pa kuru iet, tu izvēlēsies pats, jā, pa kuru ceļu iet, jā, mēs varam atšķetināt to kamolu un paskatīties, kas tevi aizveda līdz tām programmām, un tas, ko mēs darām, bieži vien arī terapijas procesā. Mēs taisam tādu, nu, ja to var tā saukt, veselīgo pārprogrammēšanu. Man gribās to saukt tādā zinātniskā valodā. Mēs veidojam jaunus neironu ceļus, principā. Mēs radoši paplašinām pašu savus iespējas, laikam to tā varētu saukt, ka mēs varam izveidot bezgalīgi daudz jaunus savienojumus, jo mēs plašāk paskatāmies, jo mēs nu, varam ātrāk un vieglāk tikt pie veselības. Nu, patīk, kā viens jauks šito teica. Viņš teica, ka nu, mēs dzīvo slikti ir. Un mēs dzīvojam tādā, kā tādā, nu, aiz mūru sētas. Nu, ir liels mūrs apkārt, un mēs esam pa vidu, bet ir slikti. Pakāpties augšā, paskatīties pār pa sētas malu. Nu, nē. Ja nu tur būs vēl sliktāk. Jā, un tas ir tas, ko tu saki, kad pakāpjamies un paskatāmies pār pa to malu, ja? Un tur, nu, nebūs sliktāk, tur būs pavisam citas iespējas.
Nu, atceries Koiliju grāmatu pirmā, kas iznāca Alķīmiķis, vai ne? Un viņš apceļoja visu pasauli, un viņam bija jāsaprot, ka tas zelts ir aprakts tajā vietā, no kurienes sākās viņa ceļojums. Ja? Nu, ka tas zelts īstenībā ir viņā pašā, ja? Bet viņam tas ceļš bija vajadzīgs, lai viņš saprastu, kur tad tas ir, ka tas viss ir mūsos pašos, ja? Ka mūsos pašos ir atslēga. Ja? Man tagad ir kurs arī ārstu biedrībā, veselība roku rokā ar apziņu, trīs kursu ciklā, kur arī es faktiski dalos ar savu pieredzi, un šī pieredze ir saistīta ar zināšanām, bet ar integrētām zināšanām, ko es esmu pētījis dzīves laikā, kā tas strādā, ko mums vairs nevajag lietot un ko mēs varam izmantot. Ar to man patīk darbs ar pacientiem tiešām, ka katrs cilvēks ir tik unikāls, ka tas rīks vai instruments, ko mēs izveidojam kopīgi, kas tam cilvēkam der, viņš ir tik autentisks un unikāls, ja? Un viņš arī unikāls ir tādā, nu, tas, ko mēs visi gribam, lai tas notiek ātri, ja, ka tas tiešām tajā brīdī, ka tas cilvēks tiešām nonāk saskaņā ar sevi, ka tas man der, ka tas arī notiek ātri, ja. Un arī fiziskā plānā, ka tiešām atveseļošanās notiek fenomenāli ātri, līdz ar to es pilnīgi varu apgalvot, mums nav vairs terapijā jāatrodās, ne vienu, ne divus, ne piecus gadus, kā tas mums tika mācīts agrāk, ja ka to visu var izdarīt daudz ātrāk, integratīvā veidā, holistiski, mainot uztveri, mainot kontraktus, caur apzinātību, iesaistot apzinātību terapijas procesā. Tur, kur tā apzinātība veidojās, nu, tur, kur viņa rodās, tanī cilvēkā, jau sakārtojās ne tikai veselību, sakārtojās gan veselību, gan finanses, gan attiecības, gan apkārt. Jā, tur jau ir tā lieta, ka visas jomas sakārtojās. Ja? Tas pats enerģētiskais plāns, rekonekcija sākumā man likās kaut kas tāds absolūti abstrakts, bet ejot šo te ceļu pētot, kas tad mums palīdz, ja kad ir kaut kas tas, kas ir ārpus zināmā, kad ir kaut kāds tāds spēks, kas taču mums palīdz atjaunoties un būt veselam, ka arī tad, ja mēs neārstējamies, ja tas pats vienkāršais piemērs ar tām iesnēm, ka mēs izveseļosimies tāpat arī bez zālēm, vai ne? Un ir šis dabiskais intelekts, kas ir vai augstākā gudrība, vai visuma gudrība, vai mēs saucam Dievs vai dzīvības spēks, ja, to visu var likt tādā vienā lielā, man liekas, tādā saistībā ar apziņu, kas virza mūs, kas ir tas spēks, kas liek mums zināt, kas mēs esam un kas tad ir tas mūsu veselums, ja, kas liek mums savienoties ar šo. Un ja es tur mazliet piepalīdzu ar savām zināšanām enerģiju, un ja cilvēks pats to spēr soļus, tad tas notiek vienkārši ārkārtīgi ātrā tempā, ja, un tas notiek viegli, ja, un tas ir tas, kas man tiešām fascinē un patīk šajā procesā, jo integratīvā un holistiskā pieeja ir saistīta ar ļoti organisku pieeju, viņi ir saistīti ar mūsu būtību, kas mēs esam kā cilvēks, ja. Un faktiski jau zāles cilvēkam nevajag. Man arī pacienti reizēm nāk, un ir gadījumi, kad, nu, saka, bet cilvēkam vispār zāles nevajag nekādas, ne ķīmiskās, ne homeopatiskās, neko. Viņam pietiek izmainīt sevi, nu, tur vienu, otru, trešo punktu, un viss viņam vairs nav jāslimo. Jā, un arī uzturs var būt zāles. Jā. Pamainot uzturu paradumus, mēs ļoti bieži arī izrunājot uzturu paradumus un mainot uzturu, jau cilvēkam uzlabojas veselības stāvus, kaut vai izslēgt cukuru vispār no ēdienkartes, ja? Ogļhidrātus samazināt, ja? Divas svarīgas lietas, ja? Baltos miltus vēl, ja? Paskatīties, kāda ir fiziskā, cik es daudz kustos, ja? Dienā, kāda ir mana fiziskā aktivitāte, vispār, cik es daudz esmu svaigā gaisā, ja?
visam šim ir nozīme, ja, jo mūsu senči arī kādreiz, viņi daudz vairāk kustējās, viņi daudz vairāk bija dabā. Viņi zināja dabas likumsakarības. Ja. Pasām kājām staigāja. Jā, pasām kājām. Bet tā ir ļoti būtiski lieta. Jā, jā. Novilkt zābakas, nu, novilkt šļaukas vai novilkt, teiksim, botas, ja, teiksim, un iziet pa zemi. Mums taču pēda arī ir tik daudz aktīvo punktu, vai ne? Jā. Tā ir remēšanās. Jā. Vai ielikt rokas zemē, ja? Jā, tādas vēl arī viena no, nu, tādiem, tā arī no jogiem, ja, nu, tā terapijas metoda, kad visi, kas atbrauc un ir jogas centrā, visiem ir jāiet, nu, kaut kas jādara dārzā. Nu, mums latviešiem tas ir tā kā jau dabas ielikts, jā. Svētdien uzspīdēja saulīt, vajadzēja uzreiz visiem dārzā un parakāties pa dobēm. Labi, kolosā mums tā saruna šodien sanāca. Vai tev ir, ko tu gribētu novēlēt mūsu skatītājiem? Es gribētu novēlēt noteikti mūsu skatītājiem būt priecīgākiem katru dienu. Nu, padomāt kaut kādas labas lietas, ko mēs varam izdarīt priekš sevis katru dienu. Nu, vismaz trīs minimālās lietas, ko mēs varam izdarīt priekš sevis, lai mēs būtu priecīgi. Pamanīt mazās lietas apkārt dzīvē. Un trešais, pateikt kaut ko labu līdz cilvēkiem, tuviniekiem. Arī varbūt kādam svešam cilvēkam uzsmaidīt. Arī trīs, vismaz trīs lietas, labas lietas, ceturtā no sirds. Nu, lūk, un tad es domāju, ka ja mēs kaut vai šo minimumu izpildīsim, mūsu sabiedrība kopumā jau būs mentāli veselāk un ieguvusi. Sākumā mēs paši laikam, un tad arī viss sabiedrība, jo šitas tā labā sajūta, kas ir katrā cilvēkā, viņam ir infekcijos. Nu, smiekli jau arī lipīgi. Smaids pielīp, un jo mēs paši iekšēji esam priecīgāk un laimīgāk, un arī pamanam to prieku, ja, un pamanam kaut ko labu arī savos līdzcilvēkos, un arī to atskaņojam, ja, tas tā kā vairojās, tas daudzkāršojās, ja. Kā tā? Jā. Esam priecīgi un meklējam prieku dzīvē. Paldies tev, Rita, par šo sarunu. Paldies tev, ka uzaicināji.